Kur ir tā satikšanās ar cilvēkiem? Kā tas ir? Man, tāpēc man visiem visu laiku arī bieži vien liekas, ne jau vēlties dzīvot tā, kā dzīvoju. Reāli es esmu savā ziņā pat kaut kādā sfērā atpazīstams cilvēks, bet es dzīvoju reāli tā kā pilnīgs, nu, es varu paņemt kaut ko, paņemt ģitāru un doties. Man nav nekā, man faktiski nekā nav, man nav nekāda materiāla vērtība, man nav nekā tamlīdzīga, kas man... Mani ienākumi arī ir absolūti tādi. Nu, kaut kas ir, kaut kas nav. Nu, un tas ir reizē, es esmu tā kā, tā ir, ka visu laiku man tā bija baigā problēma sadzīvē un tā tālāk, visu laiku. Bet te, no otras puses, es domāju, tas ir reāli. Tā ir baigā, tas ir baigais. Tā baigā, tā man ir reāli ar iespēju. Jo es esmu īstenībā ļoti brīvs un neatkarīgs man tik daudzām. Un tā kā lietām tā pārējais. Un vienkārši arī brīžiņi tās ir, man viss sāk ļoti pakārtot šajā sajūtē. Nu, piemēram, attiecības nav vajadzīgas vienkārši kā attiecības. Bet man ir svarīgi, lai tajās attiecībās būtu tā pasaules izpratne, lai būtu tie. Man, piemēram, mums visu laiku ar Alis arī tas pats ir. Kad es viņai visu laiku tā kā, nu, Es viņai neļauju arī tā kā pierast pie kaut kāda stāvokļa un tā kā, nu, tā ērti piezemēties. Jo es tam nespēju. Es tam nespēju dzīvot.